Pirms nedēļas jūs, Šnors kungs, sastādījāt deputātu pieprasījumu kultūras ministrei Loginai par, nu, citējot, jūs viņas plānu dubultot imigrantu skaitu Latvijā. Jūs tur atsaucāties uz vienu teikumu saliedētības plānā, kur ir iekļauta pētnieku prognoze par to, kāds varētu būt cilvēku ar pastāvīgās uzturēšanās atļaujām īpatsvars Latvijā 27. Gadā. Nu, pēc tam panorāmas kolēģi ziņoja, ka arī jūs pašu ministrs iepriekš ir apstiprinājis līdzīgi tādu pašu plānu, kur arī bija ietverta tam laikam atbilstīgā prognoze. Tur tātad nebija par 27. bet 24. Gadu, bet nu, tur arī bija palielinājums sanāk uz pusi pret 2019. Gadu. Jūs zinājāt šo apstākli tajā brīdī, kad jūs rakstījāt to pieprasījumu Loginai? Nu, pirmkārt, būsim korekti, es nerunāju par skaitu. Ja. Jūs teicat, ka jūs citējāt man kā dubultot skaitu. Ja. Es runāju par īpatsvaru, ja. Tad tas pieauguma īpatsvars. Jā, pieņem šo precizējumu. Tas ir pirmkārt, nu, jā, iepriekšējā ministra laikā tika iekļauts arī šāda norma dokumentos, bet tajā pašā laikā ir jāsaprot, ka kopš 22. Gada situācija kardināli mainījusies. Bet jūs zinājāt to, ka tā bija tajā brīdī, ka jūs gājāt ar to pieprasījumu? Nē, es atklāt sakot, to nezināju. Es to nezināju, ka tā tas ir, ja. Bet tagad, kad tas ir noskaidrojies, ka tā tas ir, ja, ir pilnīgi skaidrs, ka tas ir jāmaina. Ja, jo, un kāpēc jāmaina? Tāpēc, ka 80% no tiem, uz kuriem tas attiecās, ir Krievijas un Baltkrievijas pilsoņi. Bet, nu, tomēr formulējumiem ir liela nozīme, un tad, kā jūs man arī uz precizējumu norādījāt, tad tagad, kad jūs zināt, nu, kad iepriekš tomēr arī ir bijis šāds plāns, nu, jūs neteikt, ka tas uzstādījums, ka kultūras ministrei ir bijis mērķis būtiski palielināt šo imigrantu īpatsvaru, ka tas ir bijis mērķis, ka tā ir, nu, tāda dezinformācija. Vai arī Puntulim tad arī ir bijis tāds mērķis, nu, viens no diviem? Nē, nu, tas jau viss ir jāskata kontekstā, laika kontekstā. Ja, ja iepriekš pirms 22. Gada mēs varbūt kaut kā skatījāmies, teiksim, uz Krievijas pilsoņu klātbūtni šeit savādāk, tāpēc 22. Gada, protams, tas ir jāmaina. Ja, par to jau ir runa. Un arī iepriekš tas bet Puntuļa kungs skatījās savādāk. Nē, nu, Puntuļa kunga laikā arī Krievijas pilsoņu procents bija mazāks. Ja. Līdz ar to, tāpēc es domāju, ka ir ļoti svarīgi pēc kara sākuma šo mainīt. Nu, tas plāns, ko parakstīja Puntuļa kungs, tur bija tas pieaugums prognozēts. Ja. Tas nav mērķis, tā ir pētnieku prognoze no 1,1 uz 1,7 ja, uz pusi pieaugums. Es noteikti gribētu precizēt, lai skatītāji saprast, par ko tad gāja runa šajā diskusijā. Un šeit gāja runa par pastāvīgās uzturēšanās atļaujas pirmreizējiem pieteicējiem, kas pagājušā gada laikā ilustratīvi bija 786 cilvēki. Un vidēji pēdējos gados tas ir svārsties starp 700-800. Un to salīdzina pret kopējiem pastāvīgās uzturēšanās atļaujas cilvēkiem un terminu uzturēšanās atļaujas cilvēkiem. Līdz ar to šeit matemātiski ir jāskatās gan uz cilvēkiem, kas pirmo reizi piesakās uz šo po un uz kopējo skaitu. Mēs redzam, ka šie pētījumi un šis ekspertu ziņojums nāca 2020. Gadā, uz kura tika veidots šis plāns 2021-27. Un, kas vēl ļoti svarīgi, kritērija, šie cilvēki, kas piesakās pirmo reizi uz pastāvīgās uzturēšanās atļaujām, ir daudz kritērija, kas imigrācijas likumā. Jā, viņam ir jāzina, nodzīvo 5 gadi, jānokārto valoda. Bet, un valoda jāzina. Bet Švinks kungs, nu jūs pats sakāt, nu tie, tas ir salīdzinoši cits laiks, kad šīs prognozes tika teiks, nu tad jūs piekrītat tam, ko saka tagad es arī bijušais gribētu ministrs, ka varbūt tās prognozes ir jāmaina? Nē, es vēl gribētu pateikt, ir situācija iet katru gadu mainās. Un mēs redzam, ka 2022. Gadā ļoti daudz arī Ukrainas civili iedzīvotāji iebrauc Latvijā, un mēs redzam, ka šogad šis skaitlis ir tika plānots 1,1, 1,7%, 2,2%, bet šobrīd viņš ir 0,9%. Un līdz ar to šeit neiet runa par imigrāciju, vai skaitu šeit iet runa vairāk par integrāciju. Bet tad plānojat vai neplānojat mainīt to prognozi? Jūs saskatāt, ka tā ir uzticama šobrīd vai redzat pamatu pamainīt? Šī eksperta prognoze bija izdarīta 2020. Gadā, un kultūras ministrija vairāk strādā tieši ar integrācijas programmu, ar saliedēšanu, ar iekļaušanu, nu, kopējā sabiedrībā. Netaisīsiet jaunu prognozi?
Nu, šobrīd mēs strādājam ar šiem dokumentiem, ir un rīcības plāns ļoti konkrēti skatās, kā šos cilvēkus iekļaut. Un kaut vai ilustratīvi, lai skatītāji zinātu, viens no mērījuma indeksiem ir, cik daudz mazākuma tautību kolektīvu piedalās dziesmu deju svētku kopējā procesā. Šī mums būtu tad cita raidījuma diskusijas, tiešām gribēju par to prognozi saprast. Tas, ko paturpinot Švinks kungs minēja, Ukraiņi, nu, tas ir 22. Gads, kad ierodas Ukraiņi, 27. Gads, tātad tieši tie 5 gadi, pēc kuriem var pieteikties uz to. Jā, bet, atļauju. Jūs neredzat, ka šādi varbūt tas skaitlis varētu arī izpildīties? Nē, nu, tas skaitlis Ukraiņi vispār sāk piedalīties tikai no 27. Gada. Ja. Šis plāns ir līdz 27. Gadam. Tā kā šeit ir runa par Krievijas un Baltkrievijas pilsoņu pārsvarā iekļaušanu Latvijas sabiedrībā. Es neredzu, 27. Gadu neieskaitot? Kā ir Latvijas interesēs iekļaut Baltkrievijas un Krievijas pilsoņus? Nē, nu, vēl arī tiek Šņors kungs min tikai Krievijas, Baltkrievijas. Nu, nē, dati rāda, ka visvairāk ir Ukrainas pilsoņi, Uzbekistāns, tad ir tikai Krievijas, Baltkrievijas, Indijas, Lielbritānijas un ASV. Šie dati ir rāda, kad 80% ir Krievijas un Baltkrievijas pilsoņi. Labi, mēs pilsoņi. Šobrīd studijā datus vairs nepārbaudīsim, sapratām apmēram to jūsu nostāju.